Re, viss ēters ir te! Jau jauc, meklē, kam to darīt, vai vēl tikai prāto, kā to darīt labāk. Rīgā vismaz šodien progress bija redzams, taču pieminekļu piemiņas akmeņu vai plākšņu demontāža reģionos rit lēnām. Un demontējumiem objektiem bagātākajā pašvaldībā Alūksnes novadā šodien deputāti apņēmušies nojaukt vairāk nekā prasīts. Bet Dienvidkurzemes novadā 2 no 7 objektiem novākt vakar. Savukārt Latgalē vietvaras kavējas trūkstot vietējo būvnieku, kas gatavi to darīt. Turpina Dini Jemeļānova. Vēl vakar no rīta šāda piemiņas vieta bija atrodama Dienvidkurzemes novada Kalētu pagastā, bet jau ap dienas vidu viens no obligāti demontējamajiem objektiem bija nojaukts. Jā, kopumā mūsu novada ir 7 objekti šobrīd noteikti, tad vakar esam 2 no tiem jau demontējuši. Šobrīd nav indikācija, ka mēs varētu nepaspēt līdz 15. novembrim demontēt objektus. Dienvidkurzemes novadā demontē pašu spēkiem, jo piemiņas vietas pārsvarā ir nelielas plāksnes akmeņi. Darbi uzticēti pašvaldības kapitāla sabiedrībām un komunālajai pārvaldei. Tikmēr pretējā Latvijas pusē Alūksnes novadā demontāšas darbus uzticēs vietējai būvfirmai. Darbi gan vēl nav sākušies, bet tas tāpēc, ka pašvaldība atradusi vēl 5 papildus demontējumus objektus klāt jau 9 valsts noteiktajiem. Bijām neizpratnē, kāpēc valsts sākotnēji viņus neiekļāva, jo Annas, Jaunannas, Liepnas, Pededzes un Zeldiņu pagastos mēs paši sapratām, ka šādi režīmu slavinoši demontējumie pieminekļi ir. Viņi nav iekļauti, mēs viņus identificējām. Tikmēr Alūksnes novada kaimiņiem, Balvu novadam, ar būvniekiem, kam uzticēt pārvest pieminekli sarkanās armijas partizāniem, neveicas. Pārvest Latvijas okupācijas muzejam, nevis demontēt, jo tam esot mākslinieciska vērtība. Balvu novada domas priekšsēdētājs, aptaujājot būvniekus, noskaidrojis, ka vietējie to būtu gatavi izdarīt par 15 000 eiro, bet būvnieki no tālienes prasa 4 reizes vairāk. Vienlaikus vietējie darbus atsaka darīt. Vai nu baidās no kriminālu procesiem, ko iespējams ierosināt Krievijas federācijā, ja vai nu otrs, ka tomēr saprotot to, ka šā pieminekļa nojaukšņa pārvietošana nav viennozīmīgi iedzīvot atbalstos un iespējams savā teritorijā negrib vienkārši darīt pāri saviem iedzīvotājiem. Arī abās lielākajās Latgales pilsētās pieminekļus nojaukt nesteidz. Daugavpils griezusies Satversmes tiesā, bet Rēzekne vēl pirms likuma pieņemšanas centās tā dēvētajam Aļošam izlemt citu likteni. Plāns par tā pārvešanu uz vietējiem kapiem neizdevās. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā pašvaldībai norādīts jārīkojas, kā paredzēts likumā. No pārvietošanas, izskatās, ka jā, būs jāatsakās. Tikko tā, mēs tagad laižam to iepirkumu procedūru tikai uz demontāžas darbiem. Tad Rēzeknes pašvaldība šobrīd ir pārliecināta izdosies līdz 15. novembrim? Izdosies. Pieminekli gan pilnībā neiznīcinās. Aļošu jāatdot okupācijas muzejam. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.